Par to, ko grib zināt katrs jaunietis. Sarunu platforma Cita domnīca. Sveiciens visiem, kuri skatās vai klausās raidījumu Cita domnīca. Mans vārds ir Monika Martinso, un šodien mēs kopā ar jauniešiem esam atkal gatavi diskutēt. Un es ceru, ka tev ir foršs noskaņojums, jo mums studijā ir ieradušies jaunieši, kuriem ir ko teikt, un mēs kopā parunāsim par tematiem, kuri ir nozīmīgi. Klausīsimies, iedvesmosimies un darīsim visu to pašu, ko daram katru nedēļas nogali svētdienā raidījumā Cita domnīca. Un šodien Citā domnīcā vēlos izcelt ļoti interesantu tematu. Es gribētu sākt ar to, ka tas nav tikai tas, ko mēs redzam uz ekrāniem, tas nav kaut kas skaidrs, bet tas ir sāks ar to, ka tā ir citādā iepazīšana, tā ir citādā saprašana, citu uzskatu saprašana, un īpaši šajā redījumā es vēlos izcelt drag queens, kas ir ļoti uzskatāms subkultūra, kurā liek mums uzreiz novērtēt, vai mēs pieņemam vai nepieņemam, un es vēlos apskatīties uz sabiedrību, kā sabiedrība pieņem vai nepieņem, un kas mums būtu jādara, lai mēs iemācītos augt. Un jā, jo godīgi man pašai ir ļoti liela interese par šo tematu, jo es uzzināju par to pavisam nesen plašāk brīdī, kad izcēlās neliels strīds starp pašmai drag queeniem, un man likās, ka tam ir jāaiziet kaut kur tālāk, kā tikai par dzelteno mediju virsrakstiem. Un tieši tāpēc šeit šodien ir divi lieliski viesi, ar kuriem kopā mēs par to diskutēsim. Pirmais no tiem ir Royce Rogers, ļoti kolorīta un krāsaina personība. Un, ne šodien. Ne šodien. Ļoti melna un ļoti vienkārša. Bet tas esi tu. Tu esi cilvēks ar iespējams vairākām identitātēm. Jā, un es eksistēju. Jā. Tā visiem. Kā tu vispār gribētu, lai tev piesaka? Jo kā jau es tev aizkulisēs minēju, ka internetā, Google'ā ierakstot tavu vārdu, izlec ļoti saudabīgs apzīmējums tev, šoubiznesa īpatnis. Es domāju, ka tu negribētu, lai to tev ar tevi apzīmē. Kā tu gribētu, lai tevi apzīmē? Es nezinu, man ir viena alga. Sauc kā gribi, godu vārds. Kā tu pats jūties, kas tu esi? Tu, Royce. Es uzskatu, ka man kaut kas nav kārtībā, bet es esmu ļoti, vienkārši ļoti parasts, it īpaši varbūt šodien, tāpēc... Nezinu, es par sevi vispār nemāku izteikties. Man nepatīk par sevi izteikties. Es negribu arī sev kaut kā nodēvēt, jo svētāk es ielikšu sevi kaut kur, jo es visu laiku mainu savas vietas un profesijas un intereses un visu, un es esmu ļoti tāds haotisks varbūt. Tu esi cilvēks, kurš ir nojauts robežas savā prātā, savā uztverē? Es tāpēc esmu nojauts robežas, bet es nekad neesmu veidojis, nekad neesmu cēlis, un es vienkārši daru to, ko es gribu tajā brīdī darīt. Super, man prieks to dzirdēt. Un otrā viešņa šodien studijā ir Jūlija Svece. Jūlija ir 23 gadus jauna komunikācijas studente. Un, ja rodas jautājums, kāpēc Royce ir šeit, noteikti mēs varam to saprast, jo Royce ir 20 gadus vecs jaunietis, kurš izceļas ar saviem drag queen šoviem, ar pārģērbšanos, ar spilgto tēlu. Bet jautājums, kāpēc Jūlija ir šeit, tieši tāpēc, ka 5LV Instagram kontā es uzdevu jautājumu. Vai tu spēji pieņemt citādo? Un otrais jautājums bija, ko tu domā par drag queens? Un Jūlija sniedza atbildi, kura skan tā, ka diemžēl ne, cenšos būt open-minded, bet drag queens priekš manis ir kaut kas absolūti nepieņemams. Protams, savu viedokli viņiem neuzspiest, bet nu sajūsmā neesmu. Un man šķita, ka tas bija tieši tas, kas ir vajadzīgs šai diskusijai, lai nebūtu tā, ka mēs uzaicinām tevi, Roju, tev ir savs viedoklis, man ir, es arī esmu diezgan atvērta šim visam, mēs šajā redījumā nesakām ne jā, ne nē, to es gribētu uzsvērt, un ja mēs divatā šeit diskutētu, mēs diez vai iegūtu to tādu kā reālo skatu. Jā, un, ir jauk dzirdēt otru pusi. Tieši tāpēc šeit ir Jūlija, un mēs apskatīsim šo te tematu drag queens, citādā skaļā pieņemšana, saprašana no divām dažādām pusēm. Un pirms mēs sākam, noteikti, ka klausītāji ir jāiepazīstina, kas tas ir, jo es domāju, ka tu man varēsi palīdzēt ar to. Es jau jā. Es sākšu izskaidrošanu, jo es domāju, ka daudziem šī te nesaprašana rodas tāpēc, šī te nesaprašana un vēlme nesaprast rodas tāpēc, ka nav zināšanu. Jā, tas ir tas, ko es bieži saku, ka... Bet tā ir tikai latviešu domāšana, bet tas ir visā pasaulē, mums ļoti bieži ir tāda domāšana, ka es nesaprotu, man nepatīk. Kas drīzāk tev veselīgāk būtu nomainīt, es nesaprotu, vai es varu kaut ko uzzināt vairāk par šo lietu. Tieši tā. Ko tu esi uzzinājusi? Es esmu uzzinājusi to, ka es iedalīju trīs iedaļās. Es vēlos izskaidrot, kas ir transseksuāla persona. Tas ir viens no vairākajiem transpersonu identitātes veidiem. Tātad transseksuāla persona ir transvestīts, dzimtes kvīrs, androgīna, divdzimšu persona, drag karaļi un drag karaliens. Šeit viss ir pareizi? Es nezinu, iespējams. Es godīgi, es tas termins tik ļoti labi nepārzinu, jo viņi ir tiešām pārāk daudz uzreiz. Jā, un katrs šķiet, ka identificē sevi kaut kā citādāk. Vai arī neidentificē. Jā.
Bet transpersona, principā ar šo es vēlos uzsvērt to, ka transpersona nav tas pats, kas dragkaraliene. Jā, noteikti. Transpersona ir cilvēks, kura dzimtas identitāte vai dzimtas izpausme atšķiras no bioloģiskā dzimuma. Bet kāda tad ir atšķirība? Jo drag queen, savukārt drag karalienes, tie ir visbiežāk vīrieši, kur pārģērbs kā sievietes, uzvedas kā sievietes, lieto pārspīlēt kosmētiku, uzstājas klubos. Ok, nezinu, kā... Kā nesajaukt transpersona ar drag karalienu? Ir vēl viens termins transvestīts vienkārši. Jā. Transvestīts ir principā jebkurš vīrietis, kurš pārģērbs par it kā sievieti, kaut kāda pretējā dzimuma, tā tad piemērots apģērbs. Tas ir vienkārši transvestīts, tas ir vienkārši vīrietis, kurš ir uzvilcis virsū parūku un kosmētiku. Tas ir jebkurš vīrietis var kļūt par transvestītu. Jebkurā dienā, piemēram. Jā, bet tajā brīdī, kad šis transvestīts sāk izklaidēt publiku vai izmantot šo tēlu izklaides nolūkos, kas var būt jebkāds tur, nu, mūzika, komēdija, dejošana, jebkas, tajā brīdī tas kļūst par tā kā drag queen. Arī YouTube, piemēram, tā arī kā skatuvi. Arī YouTube, jo zini, tā kā, nu, un transpersona tas ir vienkārši cilvēks, kurš nejūtās piedzimis pareizajā dzimumā, vēlas to mainīt ar ķirurģisku iejaukšanos vai kā. Tātad tu neesi transpersona, jo tu... Es neesmu transpersona, es neesmu transvestīts, es esmu, jā, tā kā drag queen. Tas ir tas, kā mani var rakstot. Es vienkārši uzliku parūku, make-ups būtu vienkārši transvestīts. Jā, un mēs runājam par skatuvēm, un tieši pēdējā laikā tam ir īpaši liela uzmanība pievērsta, jo mums ir Instagrams, mums ir sociālai mediji, kuri ļauj jebkuram drag queenam izveidot pašam savu skatuvi mājās un publicēt bildes. Es domāju, ka tas arī varētu būt tā attiecināms. Jā, ir tāda Anna Butterfly, nezinu, vai jūs zinat, bet leģendāra sieviete filmē mājās, kā viņa dzied pie krievu dziesmām, un tas ir labi mīļākais Instagram profils. Un Butterfly rakstās nevis pareizi, bet B-A-T-T-R-Fly. Roj, kā nosaukt šo fenomenu? Ne fenomenu, bet tas, par ko mēs tagad runājam, tā ir seksuālā minoritāte, subkultūra. Kā man turpmāk raidījumā to tā, no, saukt? Īstenībā drag queen tas nav saistīts ar seksuālo orientāciju nekādā veidā, jo ir ļoti daudz arī heteroseksuālu vīriešu, kuri nodarbojās ar drag un kuri to dara. Tieši tā, vēl viens iestarpinājums, ka drag queens var būt arī sieviete? Tas ir, jā, ir tāda lieta, ka tā drag kultūra, viņai nav ierobežojama, jebkurš var būt drag queen, drag king, bio queen, kas ir... Tā kā ir tik daudz opciju, tur tiešām nav ierobežojumi, tu var būt jebkuras seksuālas orientācijas pārstāvis. Tas ir, nu, arī iemesls, kāpēc man patīk šī visa kultūra, jo tur tiešām, nu, jebkurš var izpausties. Juli, jautājums tev, tu esi varbūt mazliet tādu netik atvērta kā Rojas skatījumu uz dzīvi un to, ka katrs var pieņemt kādu identitāti vēlas. Kāds tev ir priekšstats dzirdot to, ko Rojas tagad stāsta, ko tu domā, redzot drag queen? Uzstājoties uz savu skatuvus Instagramā, YouTubā. Nu, pirmkārt jau čau visiem. Čau. Un otrkārt, tu teici, ka daudziem ir tāds, ka man nepatīk, bet vai tu par to esi kaut ko uzzinājis vairāk. Bet man ir tas, ka es varbūt tās varu uzzināt vairāk, bet tīri tajā pirmajā brīdī, kad es to cilvēku ieraugu, man jau zemapziņā rodas kaut kādas asociācijas. Un tās pirmās domas, kas man nāk prātā, ir tādas, ka... nu, es ceru ļoti, ka tu neapvainosies, bet un pirmais tas, ka varbūt tās tam cilvēkam psiholoģiski kaut kas nav kārtībā, jo es tiešām es nevaru saprast, kāpēc, lai, nezinu, pieaudzis vīrietis gribētu pārtapt pēkšņi par sievieti un cits cilvēks var to vēl izklaidēt. Es varu žaist komentēt. Vienkārši, lai mēs neejam, lai mēs tā saturiski izklausās labi. Konkrēti par, pirmkārt, mēs īsti nepārģinamies par sievietēm, tāpēc, ka mēs pasmēsim šo bildi. Tā ir pārspīlēts sievietes tēls, tas ir... Neviena sieviete šādi neizskatās. Tikai tajā bildē arī neviena sieviete tādā dzīvē neeksistē. Mēs vienkārši, nu, principā, kā es to varētu pateikt, mēs esam parodijas, mēs esam tēli un tas tā. Par kaut ko, ja kaut kas galvenā nav kārtībā, es nezinu, kā kuram, varbūt kādam nav, varbūt man nav. Turpin. Nu jā, un otrkārt man ir tas, kad es atzu šādus cilvēkus, man tas liekas kā tāds, nezinu, sauciens pēc uzmanības, ka nezinu, ka tam cilvēkam dzīvē kaut kas nav kā vajag un ka vienkārši gribās to uzmanību vairāk un vairāk sev, jo es nezinu, varbūt bērnībā tās pietrūcas vai kaut kā tā. Un... par uzmanību... Īstenībā, es esmu ļoti introverts cilvēks dzīvē, esmu nenormāli introverts, man šausmīgi nepatīk sarunas, man nepatīk runāt cilvēkiem, un man īstenībā arī ļoti nepatīk uzmanība, ko es pavisam nesen, burtiski palīgs pirms nedēļas, sapratu par sevi, ka drag lika man iemīlēt uzmanību,
Jo pašlaik man nepatīk, ja man tagad visi pievērst uzmanību. Šajā brīdī es jūtos neērti. Tev ir forši, ka tu vienu brīdi esi Rolls-Royce, šobrīd melnā apģērbā, jā. Un vienu brīdi tu esi... Man nepievērš uzmanību, jo man nepatīk uzmanība. Tagad es sataisu, saģērbjos, man patīk uzmanība, tas ir tas, ko Džēga nodarīja man. Es tiešām sāku mīlēt uzmanību. Varbūt daļai taisnība ir, bet es no tā nekaunos, to neslēpju. Man tiešām, nu, man patīk uzmanība, jo ja es kaut ko sataisos un uztaisu, un ja es izskatos labi, un ja cilvēki man nepievērš uzmanību, tad kāda tam bija jēga? Un galvenais tev ir justies kā sievietē, tev patīk arī, kāpēc tieši sievietes tēls? Es nekad nenosauku par sievietes tēlu, protams, tu vari iztaisīties, kā tiešām ir ļoti daudz drag queens, kuras izstāsta tiešām pēc sievietes, kad tu pasties viņu, kā sapucējusies sievietes, iet uz tiešām dārgu pasākumu vai kaut kā tā. Es noteikti neizskatos pēc sievietes, man liekas, nevienā bildē man ir tiešām pārāk spilgts make-ups vai arī man ir tās konkrētas tēls, ko es sev iedodu tajā brīdī, un es noteikti netiecos pēc tā sievietes tēla. Es vairāk tiecos vienkārši pēc kaut kāda tēla, kur es varu iemiesot caur apģērbu, make-up, parūkus, pieliekamie pupi. Un tad tā ir uzvedība arī, ja? Caur kuru tu iejūties citā identitātē. Jā, tā ir tā uzvedība, un arī tas, ko drag izdara ar tevi, viņš dod tev daudz jaunas atklājumas par sevi. Jo, piemēram, nesen arī mēs vien draudzi, es viņu sakrāsoju, es viņu uzliku parūku, viņa tēloja Nicki Minaju, viņa absolūti izbaudīja to visu, viņai patika, viņai pievērš uzmanību, un tas ir tas, jā, tas viens moments. Un, ko es vēl varu pateikt, drag queens, nu, mēs neeksistējam reālajā pasaulē, mēs eksistējam tiešām tikai uz skatuves vai tikai kaut kādos video, un mēs to darām vienkārši, lai kādu izskatētu. Par ko mēs runājām? Ko tu būtu gatava? Es mēdzu aizrunāties, lūdzu runā vairāk. Vai tu, Jūlija, būtu gatava, piemēram, jo Rojas tev tagad piedāvāt uzkrāsot, kā viņš piedāvāja savai draudzenei, vai tu piekristu kam tādam, vai tev tas arī liekas nepieņemam, pieņem citu identitāti? Nu, pieņemt citu identitāti, tas nav nekas slikts īpaši, piemēram, nezinu, aktieriem, aktrisēm. Un, ja, piemēram, sievieti pataisa, nezinu, par citu sievieti, nu, tas ir okay. Bet tas, ko es teicu, kas man liekas nepieņemam, ir, kad pilnīgi parasts vīrietis uzliek savu to košo make-upu, kā tu teici, fake pupus, matus un visu kaut ko tādu. Nu, es nezinu, man tas liekas vienkārši nepareizi. Un pirmajā brīdī, kad es to cilvēku ieraugu, man vienkārši rodas tāda negatīva sajūta. Nu. Tu zini, kāpēc tā ir? Nu, vai tev ir nojausma? Nu, man liekas tāpēc, ka manī vienkārši ir iesakņojies tas uzskats, kādam ir jābūt vīrietim, un kas skaitās vīrišķīgs, un kas skaitās sievišķīgs. Un vienkārši, kad es redzu vīrieti, kurš izskatās kā sieviete, turklāt pārspīlēta sieviete, tas man, nu, man ir grūti saskatīties. Okay, tad varbūt viss nāk no kaut kādiem tādiem uztiem, jā, kāds ir vīrietis. Jā, nu man pašai personīgi tas liekas nepieņemam, bet tas, ka es to nepieņemu, tas nenozīmē, ka es tagad iešu un par to klaigāšu apkārt, ka es veidošu kaut kādu... Nerakstīšu internetā komentārus ļauns par to, vai arī es neiešu veidot kaut kādas, nezinu, pret organizācijas par visu šo subkultūru. Nu, tā nav. Bet nu, katrā ziņā es uz tādiem cilvēkiem nu, internetu vidē nesakoju līdzi un cenšos arī nu, neskatīties uz to, jo man vienkārši nepatīk. Tā ir ļoti forša īpašība, jo ļoti bieži arī komentāros vai kaut kur cilvēkiem parādās tā kā, nu, vai kaut kāds negatīvs emocijas vai kaut kas tāds, un, piemēram, nu, es darbojos internetā, un internets nav piespiest lietu, tev nav obligāti jāskatās mani, arī vai tev ne, nav jāskatās, tev nav jāsako, un tev nav tas jāizbauda, tev ir tik daudz izvēles opcijas, un tiešām drag nav priekš visiem, un zini, tas ir internets, kaut kas nepatīk, tu aiztaisi datoru, neviens tev nelika ieskatīties manas video, tā kā. Tieši tā, tajā brīdī tu pats esi vainīgs, ka tu apzināti esi iegājis, apskatījies kaut ko, un kāpēc? Un tu esi vainīgs tajā brīdī, kad tu ieraksti negatīvu komentāru, jo tajā brīdī tā ir tava problēma, ka tu nevar pieņemt šo te citādo pasauli, ka tā neatbūst kaut kādiem taviem standartiem. Jā, jo man par to nav jāuztraucās, to lai visiem patiks, un tas ir arī jauki, ka tu taisiet pats organizācijas, kas ir pret to, kas man tāds absolūti bezjēdzīgi. Bet vai tā ir? Tu ar to saskaries? Ar daudz hate komentāriem un kaut ko tādu? Es neskaros tik daudz, tāpēc, ka man liekas, cilvēki redz, ka man ir tāda diezgan viena alga par viņiem, es viņus laižu garām. Protams, kad man ieliek kaut kādā ziņu portālā, protams, saskrien ļoti daudz dislike un komentāri. Es to ignorēju, tāpēc, ka es piemēram saprotu to, ka tā ir tiešām izvēles lieta, un ja viņi veltu laiku man un pēc tam vēl komentē, es nezinu, tas jebkurā gadījumā palīdz man skatījumu palīdz manam YouTube naudas kontam. Bet vai tāpēc no gadījies tā, ka tu apzināti provocēji sabiedrību, piemēram, tu zini, ka tev tas palīdz? Nē, es nekad neesmu apzināti provocējis, un ļoti daudz varbūt uzskatu par provokāciju to, ka es
cenšos mainīt Latvijas sabiedrību vai cenšos kādam iespiest kaut ko sejā. Nē, es to vienkārši daru tāpēc, ka man tas patīk. Tas ir, kā es to vispār sāku darīt, tas man ir hobiji, mākslinieckās izpausmes un drag to visu apvieno. Kāpēc, lai es to nedarītu? Tas ir tas, kas vienkārši man interesē. Ja tur ir šūšana, mākslinieckas kaut kāda make-ups, parūks, man tas viss interesē, viss patīk. Kāpēc? Pastāsti par pirmo reizi, kad tu pārģērbies. Kā tu saprati, ka jā, šis būs tas, ko es vēlos darīt? Es vienmēr esmu bijis tāds interesants savā vizuālajā izskatā jau diezgan sen atpakaļ. Un, es noteikti, man liekas, diezgan pakāpeniski. Es vienmēr esmu izmantojis apģērbus vai elements no tad, abām pasaulēm vīriešu sievietes. Un, es tā pirms gada tā ritīgi pievēršos tā, ka es eju uz to pilnu izskatu, pilnu fantāziju, pilnu konceptu, kā es gribu izsīties blabā. Principā es gadu ar to nodarbojos. Un kā tas notika? Pakāpeniski, ļoti pakāpeniski. Nebija tā, ka vienā dienā es uzlēsījos pilnībā. Wow. Mēs šodien runājam par drag queens un vairāk gan par citu uzskatu saprašanu un pieņemšanu. Un par to mēs arī runāsim pēc neilga brīža. Mans vārds ir Monika Martinso, tu klausies Cita domnīca. Saruna platforma Cita domnīca. Mēs pirmajā raidījuma daļā pieskārāmies tam, ka mēs centāmies saprast, kas īsti ir drag queens. Rojas mums vairāk par to iepazīstināja, par to, ka mēs vēlējamies uzsvert to, ka nezināšana mūs noved pie pāragriem secinājumiem, jo ieraugot kaut ko spilgtu, mums bieži vien ir priekšā izvēle pieņemt, nepieņemt. Un tāpēc arī mēs bieži vien izdarām pāragras izvēles, jo tas tā kā mums ir ieaudzināts, ka mūs tas pieprasa. Un tāpēc mēs šodien iepazīstam kaut ko citu, kas ir drag queens. Un es vēlos parunāt vēl par citu pieņemšanu, un tāpēc uzreiz jautāšu tev, Jūlija, vai tavuprāt, tu spēji pieņemt citādo kopumā pasaulē, ne tikai runājot drag queens kontekstā? Nu, man par sevi gribētos domāt, kā tādu diezgan open-minded cilvēku, un kā jau es arī tajā komentārā rakstīju, ka es cenšos. Bet visam, man liekas, ir arī tā sava robeža, un man liekas, ir lietas, kuras es pieņemu vairāk, un ir lietas, kuras man sagādā lielākas grūtības pieņemt. Kāpēc tev ir robeža? Kas uzstāda to robežu? Man liekas, tas varbūt kaut kas man pašai, kā jau es iepriekš teicu, arī zemapziņā, kas man, par ko man jau ir izveidojušies kaut kādi priekšstati, kā tam ir jābūt. Un ka, ja tā novirze no tā, kā es esmu savā galvā pieņēmusi, kā tam jābūt, ir pārāk liela, pārāk plaša, man uzreiz tā kā, nu, grūtāk to pieņemt. Jā. Vai tu gribētu paplašināt robežu savā prātā? Nu, manuprāt, mana robeža jau tā šobrīd ir pietiekami plaša, un es nezinu, nu, ja es to tiešām gribētu, es to darītu, un es censtos to pieņemt vairāk, bet šobrīd, nu, mans viedoklis ir tāds, kāds ir, un, nu, es nezinu, es par to, es tagad rodžāk klausījos, Es pareizi tā rojā. Es tagad rojā klausījos. Jā, tas, protams, viss ir interesanti, un, protams, par to uzzinot vairāk, tev varbūt rodas kaut kāda izpratne par to visu, bet tas tāpatās nemaina tās sajūtas, kādas par to rodās. Tas ir pieņemami, jo es vēlreiz gribu uzsvert to, ka mēs pieņemam nepieņemamo, mēs pieņemam to, ka kāds nepieņem, mēs pieņemam to, ka kāds pieņem. Jā. Tieši tā. Roja, pastāsti, vai tev šķiet, ka tev ir kādas vispār robežas prātā tavā uztverē? Robežu tiešām nav, bet, protams, tev ir jābūt cieņai pret citiem, un tad, kad tu sāc ietekmēt, iesaistīt citus, tad varbūt tā ir tā robeža. Ja, piemēram, es viņu iespundētu pagrabā un liktu viņai vilkt parūku un uzstāties man, tad tā būtu diezgan tāda, nu, robeža. Vai nedaudz piebilst, ka, piemēram, tev ir Instagram konts un tev ir ļoti daudz sekotāju. Un man liekas, ka to sekotāju skaitā ir arī daudz mazu bērnu. Un man citreiz liekas arī, ka ar visu šo, ka tie bērni to informāciju uzsūta šobrīd kā tādi sūklīši, un viņiem iesakņojās arī jau tā domāšana, ka tas ir pilnīgi normāli, ka tas ir pašsaprotam, ka tā uzvedās, ka tādi cilvēki arī ir. Un man negribētos, lai tā kā pilnīgi, nu, tādi parastie cilvēki arī sāktu tā uzvesties, un lai tas aiziet tā kā pilnīgi par tādu normu, ka katrs otrs mazais, kuram tu pajautās, par ko tu gribi kļūt, ka tu izaugs, ir teiks, ka es gribu būt tur YouTube stars, es gribu būt drag queen, un nu, tas man vairāk arī nepatīk, tā kā tas ietekmē to jaunāko paaudzi. Ko es varu pateikt par to? Es esmu strādājis par auklīti arī. Un bērni, jā, tas man ļoti bieži ir komentāri, ak, dēs, ja šito skatās bērni.
Nu, pirmkārt, tā tiešām nav mana darīšana. Tas ir, es nepiedalījos šo bērnu veidošanā un šo bērnu audzināšanā. Man nav jādomā par visiem Latvijas bērniem, kas man skatās. Otrkārt, bērni nav tik viegli ietekmē, viņiem ir ļoti stingrs savs viedoklis. Arī man ir ģimenē bērni, kuri, nu, mēs joku pēc esam jautājuši, kā, ko domā par to, un tā kā rāda manas bildes, viņiem ir tā kā tas... Zini, tā kā viņiem nav nekāds emot, viņiem ir, katram bērnam ir savs viedoklis, un bērni nav kaut kādas mašīnas, kur mēs ieprogramējam kaut kādu informāciju, ka tas ir okay, un tu darīsi tā nākotnē. Un, ja kādam tas, ja kādam vecākam vai kādam citam tas liekas, nepieņemam bērnam to redzēt, tā ir tava atbildība īstenībā. Bērniem nevajag iPhones, var nopirkt telefonu ar pogām, nelaist viņu pie interneta un mācīt viņam, ko tu vien vēlēs mācīt, un es vienkārši to neuzskatu kā savu atbildību. Par to mēs arī runājam vienā no iepriekšējiem raidījumiem, ka influenceriem šobrīd ir uzlikta pārāk liela atbildība, it kā audzinošs status, tā, ka tu esi kā audzinātājs. Jā, un... es nedzemdēju to bērnu. Bet lai gan, tomēr kaut kādā ziņā atbildība kaut kāda ir jāuzņemās. Es nekad neesmu teicis bērnam velc parūku un krāsojies. Bet tu to nesaki, un... bet ir tā, ka bērniem līdz zināmām vecumam viņiem tā zemapziņa ir tajā līmenī, kad... Nu, cik ir tas zināmais vecums? Līdz kaut kādiem 6-7 gadiem. Jā, vai 6-7 gadu cilvēki, bērni ir Instagramā un internetā. Nu, visticamāk, ka nav, viņi iespējams nes... Nu, ja ir, tad, nu... Es nezinu, kāpēc, bet... Par bērniem un par to audzināšanu mēs parunāsim nedaudz vēlāk, bet tagad mēs pieskārāmies tematam par citādā pieņemšanu un par spēju pieņemt citus viedokļus un citus uzskats. Un, Roj, man tev bija viens jautājums, es ceru, ka nejutīsies nērti izdzirdot to, kā jau es minēju, es uzzināju par... un sāku interesēties vairāk par drag queens tieši brīdī, kad zeltainajos medijos parādījās informācija par to. Un tā nebija diezgan patīkama, un man likās, to nevajag tā atstāt. Un komentāru sadaļā bija ļoti daudz negatīvu komentāru tieši par to, ka iespējams tu pats nespēji pieņemt. Tur bija vairāk tā kā uz tavu pusvērtu komentāru, ka vai Rojas pats spēja pieņemt citādo, ka tu pats esi bijis agresīvs kaut kādā brīdī. Vai tu, tev šķiet, ka tu spēji pieņemt citādo jebkurā cilvēkā? Vai tev vēl, vai tu tomēr esi cilvēks, kurš tev vēl mācās, kā mēs visi? Nē, es... Saprot, ir tā atšķirība, kāds es esmu šeit, nu, ne šeit, bet savā dzintara rotaslietu veikalā. Kur tu strādā? Ģimenes uzņēmums, ja kāds nācētu pēc dzintara. Tas ir divas atšķirīgas lietas, kas es esmu skatuves un kas es esmu dzīvē. Es esmu ļoti mierīgs un ļoti pieņemošs, ļoti mīlošs cilvēks. Man patīk draugu kompanija vēl, bet uz skatuves es dažreiz stāstu ļoti aizvainojošs joks. Man ir joki par resnumu un vēl tālāk tēmas, kuras es negribu šeit pieminēt Latvijas radio ēkā. Tas bija arī tas, pēc kā man šeit vadījās šie komentāri, ka jā, iespējams cilvēki jauc tavu drag queen identitāti ar tavu jā. Ikdienas tāpēc, identitāti. Tāpēc, ka tas, ko es daru uz skatuves, tas absolūti nereprezentē mani vai manas vērtības. Tas, ko es daru uz skatuves, to daru priekš citiem, es to daru priekš publikas, es strādāju ar publiku, ja viņi to izbauda, es esmu priecīgs, un tiešām tas, ko es daru, tas neesmu es, man ir tā... Varbūt tā ir tā robeža, kas man ir, kas ir realitāte un ir skatuve. Un es domāju, ka katrs mākslinieks var par to runāt un pateikt savu versiju. Bet pēc šiem tad zeltanajiem virsrakstiem, vai tu esi kaut ko mācījies, piemēram, ka varbūt skatuvē arī ir jānosprauž kaut kādas robežas? Vai tu paliec pie tā, ka skatuve tomēr ir skatuve un viss? Es esmu drag queen, mums vēsturē nekad nav bijuši nekādi ierobežojumi, es varu runāt absolūti par ko es gribu. Ir vien, drag queens ir ļoti dažādas, es pieļauju to, ka tu arī varētu atrast kaut ko, kas tev patīk. Piemēram, tu tikko teici iepriekš, ka tas, ko tu dari, ka tu to dari vairāk tā prieka pēc un ka tu to nedomā, nezinu, taisīt ažiotāžu lielu par to, bet tagad tu atkal saki, ka tu skatūs apzināti tā aiztādus aizvainojošos jokus, bet ne, tad jau tu apzinies, ka tu tā piesaistīsi publiku un ka par to būs diskusija. Nē, vienkārši, saprot, nu, tas ir darbs, es strādāju un man ir jādara, man ir jāsniedz cilvēkiem tas, ko viņi vēlas dzirdēt. Mūsu šovs, iepriekšējais šovs, kas mums bija 2 stundu garš šovs, no kurām 10 minūtes mēs pajokojām. Pārējais viss bija tur dejošana, dziedāšana, zin, mēs darām, ko mēs gribam un, es nekad nedaru neko kaut kā apzināti, tas ir vienkārši, tā ir tāpat kā, nu, parūkas un viss tas, tā ir mana darba specifika,
cilvēki atnāk uz manu šovu, viņi varbūt grib dzirdēt tieši tos jokus, un es viņus sagatavoju, un es viņus pastāstu, un, bet tā ir tikai ļoti maza daļa, un tas nav domāts, lai kādu provocētu, tas ir vienkārši domāts, lai cilvēki pasmietos, un, protams, es saprotu, ka es, šis humora veids, tāpat kā humoram arī dažādi žanri, tas ir tāds aizvainojuši humors ar mērķi, tu aizvaino kādu, bet citi smējās. Tas ir vienkārši tas, kas man patīk. Ne visiem arī. Ne visiem cilvēkiem. Tas ir nepriekš visiem. Mēs arī pie tā paliekam, ka katram ir sava izvēle. Jā, katram dažām sava izvēle. Tu var aiziet uz citu drag show, kas piedāvā kaut ko citu. Tu var aiziet koncertu, zini, mūziķi arī. Mums visiem, visi mūziķi nav jāpatīk un tā. Jā. Un tu var neiet vispār uz drag show, ja tas neinteresē. Arī fakts. Un gatavoties raidījumam, es jau minēju, ka es 5LV Instagram kontā izveidoju aptauju, kurā es uzdevu divus jautājumus. Pirmais no tiem bija, vai tu spēji pieņemt citādo? Un atbildi bija vairāk jā. 74% atbildēja, ka jā. Un uzreiz pēc tam es uzdevu jautājumu, vai tu spēji pieņemt to, ka vīrietis uzvelk kleitu? Un tad atbildi saruka līdz 55% jā. Un tad mēs redzam, ka mums šķiet, ka mēs esam ļoti atvērti, ļoti pieņemam visu, bet mums tomēr ir šīs te robežas. Es gribētu parunāt par Latvijas kontekstu. Cik Latvijā ir saprotoši un pieņemoši cilvēki? Juli, kā tev šķiet? Manuprāt, daudz atvērtāki cilvēki, tie ir domāšanas ziņā, ir Amerikas Savienotajās valstīs, un jo viņiem tā popkultūra un vispārējais ir vairāk pieņemams, un tur ir, nu, cilvēki tiešām ar to daudz vairāk nodarbojās. Bet Latvijā, man liekas, ka mēs vēl kaut kam tādam neesam varbūt tā gluži gatavi, un tāpēc arī vairāk ir tādu aizspriedumu. Un kā jau tu teici, cilvēki varbūt domā, ka viņi ir tādi open-minded, bet mums katram iekšē tomēr ir tas. Tomēr kaut kāds vērtības stereotipu kopums, kuram mēs bieži nemākam pārkāpt, tas atkal ir par robežām jautājums. Es uzreiz varu pieminēt, ka, nu, ka Latvija nav gatava, piemēram, tur drag kultūrā vai kaut kas tāds, varu uzreiz pieminēt. 90. Gadu raidījums bija, man liekas, kā viņš tāds Simon Babīt, kur bija Dainis Porgans un kas vēl tur bija? Jānis Jarāns. Un viņas pārģērbās par vecmāmiņām. Tas bija tāds humora raidījums. Tālāk valstī viskārtībā arī raidījums, kur var redzēt skuteles pārģērbies par tēlu prostitūtu, kas ir arī sievietes tēls. Izklausies redzēts, tur ir pilns ar drag queeniem, drag kingiem. Bet tas, man liekas, tas ir nedaudz savādāk. Nē, es tev pateikšu. Tas nav absolūti savādāk. Mēs nevaram viņus nosaukt, ka viņa profesija ir drag king, bet tā ir drag māksla. Piemēram, kad, nezinu, Lauša Reiniks pārģērbjās tur par Alu Pugačovu vai Brikmans pārģērbjās par kaut ko un tēlo kaut ko, kas viņš nav, tāda popīles māksla. Bet tas viss tā ir drag kultūra, tāpēc ka pēc definīcijas viņi caur tātad otra dzimuma apģērbiem, aksesuāriem iznes to tēlu. Daudz labāk. Un mēs nevaram, es piekrītu, mēs nevaram viņus nosaukt par drag queen un drag king, bet tā viņi izmanto drag elements. Tā ir citas identitātes pieņemšana. Un, viņi pieņem citu identitāti, pārģērbjās. Jā, viņi pārģērbjās, ir... jo arī tajā šovā viņi sāk runāt angliski, bla, bla, tā ir tīrākā drag kultūra, un izklausies redzēt, cik sezonas jau ir bijušas. Nu, es vienkārši stipri apšaubu, vai Latvija nav gatava. Tā teikt, drag kultūrai, un es arī, piemēram, tev skatoties, izklausoties redzēts, tev bija tādas emocijas, ka šis man ir nepieņemami? Nu, man liekas, ka ir tādi izņēmumi, jo tad... Nē, es vienkārši prasu, bet tev tas likās nepieņemami, skatoties tieši... Nu, tajā brīdī nē, jo var... Nu... Jā, vat zini, un tas, ko es gribēju teikt, to, ka drag kultūra ir šausmīgi pilna ar viskotām lietām, un tu var atrast kaut ko, kas tev liekas pieņemams un normāls. Izklausoties redzēts, varbūt ir tavs, tā teikt, Tā robeža. Nē, tas ir tas tavs, tā kā... Drag okay. šis drag ir okay. Zini, tā kā, man patīk izklausoties redzēts, man nepatīk tas, ko Rojas dar top klubā, man patīk izklausoties redzēts, un to es varu izbaudīt. Nu, es nezinu, vai to izbaudi, bet varbūt tas tev liekas pieņemamāk, bet īstenībā tas ir tas pats. Nē, es atzīstu, tā kā citreiz ir tā, jā, ir smieklīgi, bet tas nav, ar ko tie cilvēki nodarbojās ikdienā. Tas ir kaut kas, ko viņi izdara reizēm, un tas ir tā kā daļa no šova, bet ja tu esi tāds, nu... Bet tur jau tā lieta, es to nedaru ikdienā, es to daru reizi mēnesī, varbūt. Bet tāpat tās ir tas savs Instagram konts, un tur var arī redzēt, nu, tas man liekas jau pārāk pārspīlēta, ka tas nav tā, ka tu tur pārģērbies par vecmāmiņu un dažus tur jokus. Pašoju vaļā, tas ir tomēr jau es vienkārši tāds nākamais līmenis. Es izvēlējos to kā savu profesiju, kā savu vienu no tādām, tā tad vēl vienu karjeru manā dzīvē, un
ir daudz, ir arī daudzi atveidotāji, kas var izveidot karjeru, un es zinu, abas atveidotāji, Queen atveidotāji. Jā, dažādi slavenību uzstājoties, jā, pelnot naudu. Un es to vienkārši daru tā, ka es izveidoju pats savu tēlu. Jā. Un varbūt tas tev liekas tā nepieņemāks, varbūt tur ir tā robeža, to, ka tu redzi to, kas esmu savā tēlā, nevis kaut kas, ko tu jau atpazīsti, kas tev liekas pieņemamāks. Un jā. Jā, bet tad es teicu, ka Latvija varbūt savā ziņā nav gatava šim drag queens subkultūrai. Man, jā, varbūt es esmu tas, jā. Kam Latvija nav gatava. Tad varbūt tās es varu nedaudz pārformulēt, ka nav gatava, nezinu, šī drag queens tik ekstrēmā līmenī. Jā, mēs varbūt neesam gatavi tiešām strādājošiem drag queen. Jo, piemēram, es kā drag queen varu atstrādāt, nezinu, rādio katru rītu, 6 no rīta, 5, sakārtoties un aiziet un lasīt tur, zinu, tur... Tu varētu vai nevarētu? Tas būtu ārkārtīgi nogurdinoši. Pirmkārt, izmaksas, es domāju, vispār... Izmaksas, tas ir tiešām, tas ir dārgs projekts, tas nav tā. Es tieši to domāju, man uzkrāsoties ir tas izmaksā, tas nav lēti katru dienu, piemēram, lietot kosmētiku. Jā, un es izmantoju 20 reizes vairāk parasti, nekā tas šobrīd tas ir vairāk kā skaidrs. Mēs pieskārāmies tam, ka Latvijas sabiedrība kaut kam arī nav gatava. Kāpēc tā, jūsuprāt? Tas tāpēc, ka mums ir iesēdušie šie te padomi laiku uzskati un... Mēs kādreiz bijām padomju savienībā, mums ir cieši saikni Krievija, mēs zinām, kāda Krievijas situācija LGBT jautājumā. Kāpēc? Es neuzskatu, ka mēs neesam gatavi, mēs vienkārši esam ļoti neizglītot varbūt šajā tēmā. Un es domāju to, ka tiešām uzzinot kaut ko vairāk, tu vari... Jo bieži vien, kad sasobas cilvēkiem, kur kaut ko nepieņem, viņi nevar pat īsti pamatot, kāpēc. Jā. Jo tu vien ļoti labi pamatoji to, ka tev ir tās savas robežas, ka Latvijas interesējusies, tas nav priekš. Bet un tas ir super viedoklis, man tiešām prieks, ka Jūlija ir šeit ar šādu viedokli, ka viņa zina, kas tas ir, un viņa izvēlas un par to neinteresēties. Un šodien viņa atrad, kas viņa ir pieņemams. Jā. Tas ir ikals, es redzu. Un iedomājieties, klausoties šo raidījumu, varbūt cilvēks klausās un tiešām saprot, kuras robežas viņam ir ok, kuras var padarīt vājāks. Mēs nerunājam tiešām tagad, ka visiem, kurš klausās šo raidījumu, ir jāpieņem drag queens. Tas, es nerunāju par to, mēs nerunājam par to. Jā, tas nav priekš visiem. Jā, mēs runājam par to padomi laiku domāšanu, un es domāju, ka tā galīgi nav, jo tomēr Latvijā arī jaunieši, nu, cik es redzu, ir nu, jau tādi progresīvi brīvi domājuši, un tas jau nav tikai Latvijā, par to cilvēks cepjās visu, nu, ir cilvēkam nepatīk visur pasaulē. Protams, jā. Tas nav tikai šeit. Nevienkārši varbūt mums ir grūtāk, jo mums visās jomās ir saspringtas situācijas un daudz dažādi viedokļi. Jo mēs neprotam pieņemt tomēr citādo. Es uzskatu, ka mums ir jāmācās ļoti kā sabiedrībai, jāmācās saprast to, ka ir mans viedoklis, ir citi viedoklis, mūsu abi viedokļi ir pareizi. Varbūt ļoti grūti aiziet uz kādu kompromisu, kaut zelta vidusceļu un zini, kā tiešām likties mierā un neatrasties par lietām, kuras nevar ietekmēt, jo, piemēram, ja tu tas cilvēks to, gribēs pārģērties, viņš arī pārģērsies viss punkts. Tas, ko, piemēram, ja tu saki, kā tu mani mākslas liekas nepieņemam, tipa, tas man neietekmēs. Un zini, kā ir daudz cilvēku domā to, ka tas man ietekmēs, un viņi turpina to darīt un turpina mačīt tās visas lietas, un tas ir absolūti bezjēdzīgi, ka vienkārši atrast tā kā tiešām to, kas tev ir ok, un vienkārši aklis. Mēs pieaicinājam eksperti sociāli antropoloģi dzimumu un dzimtas jautājumos Diānu Krišenko, un viņi tieši runāja par šīm te lietām, par pārģērbšanos, par... Jūs dzirdēsiet, Ulija, kas viņai ir sakāms, tā kā klausāmies. Runājot par drag queen, ir jāsaka, ka pasaules kontekstā tas ir ļoti samērā sens jau fenomens. Latvijā, jā, tas kaut kas ir jauns un tas izsauc dažādu veidu reakcijas. YouTube kanāli savā ziņā varētu, tos varētu uzskatīt par tādu kā skatuvi, kurā viņi sevi parāda. Tie varbūt arī heteroseksuāli vīrieši, kuriem patīk šīs lomu spēles, kuri izvērš karnevālu nevis vienreiz gadā pirms gavēņa, bet kuri to dara katru piekdienas vakaru. Acīm redzot, šis redzamības, ieraugāmības un aspekts ir ļoti svarīgs parādīt sevi. Priekšstats par to, ka ir tādas leģitīmas telpas un vietas, kur mēs varam spēlēties ar identitātēm. Jaunais, nezināmais, jebkurā kontekstā izraisa pirmkārt nelielu šoku, kas tas ir. Un es pieļauju, ka mums ir vesels tāds kā folders
mūsu smadzenēs, kur mēs ieliekam visu, ko mēs nesaprotam un nezinām. Un ir cilvēki, kas ļoti asi norēģē uz šo nesaprotamo un nezināmo. Latvijā es pieļauju, ka tās reakcijas ir ļoti dažādas. Un ja pajautātu jauniem cilvēkiem līdz 25, tur būtu viena atbilde, cik ļoti pieņemoši vai nepieņemoši mēs esam. Visticamāk, varbūt tur būtu lielāks tas procents. Ja mēs pajautātu saviem vecvecākiem, tur noteikti būtu daudz konservatīvāka, daudz aizspriedumaināka attieksme. Šie jautājumi mums ir kā tāds karsts kartupels, un mēs nedod Dievs, ka kaut kur parādās dzimtas un dzimuma jautājumi, tā aiziet ļoti tādas asas diskusijas sabiedrībā. Kas mēs esam, lai nosodītu citu cilvēku izvēles? Es domāju, ka tas svarīgākais ir ok, mēs varam nepieņemt, bet izturēsimies cieņpilni pret cilvēku izvēlēm. Pirms mēs dzirdējām eksperts Dienas Krišenko viedokli, mēs parunājam par to, kāda ir ietekme uz bērniem. Es domāju, ka tas ir ļoti svarīgi, mēs jau pasākām par to runāt. Un tu uzskati, Roja, piemēram, ka bērns ir spējīgs izvēlēties arī savu identitāti. Tu teici, ka īsti bērni nekā nereaģē uz to, ka tu parādi, piemēram, kādu bildi vai kaut ko tādu. Bet, piemēram, vai jaunam bērnam jau ir jāizvēlas savu identitāti, piemēram, vai viņš grib šādu pārģērties, piemēram? Bērni ļoti sarežģīti. Es domāju, ka bērnam viss ir no dzimšanas un visi ir, kāds jau to visu ir izplānojis viņa vietā, un es domāju to, ka mēs cilvēkus īpaši nevaram ietekmēt, varbūt esam kaut kāds, nezinu, tagad sludinātājs, mums ir liktenis. Bet, tu jau to saprati sen, tu jau teici, ka tev bija hobi, tev bija interesi, un tu gribēji, tas nav nekas tāds, atceros, tu esi. Es atceros, ka es sāku skatīties RuPaul's Drag Race, kas ir šaus tieši par to manu tēmu, ar kuru es nenodarbojos šobrīd, bet es atceros, ka viņi sāku skatīties, un es ar to nenodarbojos, es esmu mamma teica, Roj, skaties, cik tu gribi, bet lūdzu nesāc to darīt. Ā, tātad tev vecāk bija pret? Un tagad 5 gadus vēlāk esmu šeit runāju par savu profesiju, kas ir drag queen, lūdzu. Tadā! Un, tagad es 5 years later, look at me now! Un, ne, tas bija interesanti, jo tā kā, vai bija tiešām es kā lūdzu, Roj, nedar tā, nu. Es to nedarīju tiešām par spīti, es vienkārši man iepatikās. Man iepatikās, un tas nebija arī kaut kādi ietekmi, bet es vienkārši sapratu to, ka man ir tie hobiji, un šī lieta apvienotos visus mans hobijas un talantus un prasmes. Un jā. Julija, kā tu skaties uz to? Vai iespējams tu vieglāk spētu šo visu pieņemt, piemēram, ja tev būtu dēls, kurš arī atnāktu ar šādu te ziņu vai skatītos šādas te šovus, un viņš pateikt, nu jā, tas ir tas, ko es gribu darīt. Kā tu tad reaģētu? Nu, protams, man nebūtu tā, kad es tagad teiktu visai prom no mājām, es ar tevi negribu runāt. Nu, nē, es censtos to vairāk saprast, es censtos ar viņu runāt, bet man būtu... Vai tu censtos viņu tā kā ietekmēt? Man būtu tāds aicinājums, varbūt tās tomēr aiziet pie kāda speciālista, pie psihologa, lai parunātu un saprastu varbūt, kāpēc viņš šo grib darīt, jo, nu, tas tomēr, nu, tas nav kā ir pieņemts, ka vīrietis pēkšņi izdomā kļūt par sievieti. Un jā, tad es censtos vienkārši par to runāt, bet ja tā būtu viņa tā gala izvēle, gala lēmums, nu tad, nu kas man cits atlikt? Nu. Lūk, arī mēs atdarāmies par to, man šķiet, ka mēs kļūstam maigāki un atvērtāki tajā brīdī, kad tas skar mums tūs cilvēkus iespējams. Un tāpēc iespējams klausītājiem vajadzētu ielikt sev tajā lomā un iedomāties, kā būtu tiešām, ja man tū cilvēku, tas būtu lēmums manam tuvam cilvēkam, un tad kā es reaģētu, nevis izlikties, ka man tas neskar, bet tiešām iedomāties, ievisties, empātiju izjust mazliet. Bet es arī negribu, lai es tagad domāju to, ka tā ir kaut kāda drausmīga traģēdija. Nē, tā nav. Nē, vienkārši. Tas ļoti dramatiski. Bet starp citu, es gribu piebilst par tiem bērniem. Tu teici, tas vispār neiespaido, un kas mēs tādi esam, lai ietekmētu citus. Bet paskaties, tu pats teici, tu skaties visu laiku tos video, tev bija tā ceva, bet šitais forši, un tad kāpēc, lai es pats to nesāku darīt? Nē, tur tā, bet tā bija 100% mana izvēle. Tad bija... Tu pats to sameklēji apzināti? Man vienkārši ļoti patīk mode, man patīk tas, un es uz to skatījos kā uz kaut ko kvalitīvu un kaut ko tātad, man vienkārši iepatikās, un vai es uzskatu, ka man kaut kāds šovs ietekmē vai ne? Es neuzskatu, ka viņš man ietekmē, viņš man iedvesmoja vairāk, pieņemt sevi un saprast to, kas es esmu.
Ja mēs runājam par vecākiem nu, un bērniem, nu, bērni ir tiešām mūsu lielākie skolotāji un tā. Un, protams, manai ģimenei arī nebija, man ģimene nebija sajūsmā, kad es sāku kaut ko tādu darīt. Bet, bet tagad viņi ir pieņēmuši tevi? Tāds, jā, tāpēc, ka tur tā lieta nekas nemainās manā dzīvē. Es esmu pilnībā tas pats cilvēks. Man ir vienkārši... Es vienkārši daru kaut ko citu. Tas ir, nu, tas var būt arī vienkārši tikai darbs, piemēram, vai kaut kas tāds. Un, zini, nu, kas tu esi, lai lemtu par savu bērnu izvēli un tā. Bet tev vecāki draugi, viņi arī iet uz tiem taviem šoviem, vai arī viņiem patīk tas Rodžers, kas ir parastajā dzīvē, jā. Un tālāk viņi to tā izvēlās. Man draugi iet, man draugi nāk, protams, nu, ne visi, vienkārši, es, ne, draugiem, ne, es šeit tas, ko es daru, es jau ko neviņu skarībā. Ne, man māma atnāca uz man, pirmo reizi atnāca uz man šovu, tas bija iepriekšējais, jā, kad mums bija februārī, un tā bija tāda, jā, pirmā reize, kad viņa laikam atnāca. Ļoti patika, izbaudīju vakaru, es 9 rītā noticējām ar mammu, un... Zin, ne, tikā, super. Tad, kad tu kaut kā, jā, vienā brīdī saproti to, ka tā kā viss ir kārtībā. Tikā, tas ir tas pats cilvēks, viņš nemainās, viņš nekļūs traks dīvains vai tā. Tiešām mājās esmu tas super. Rojas, kas tu biji arī. Jā, introverts ar nevienu nerunā. Un, jā. Un vēl tuvojoties šīs daļas nobeigumam, es vēlos pajautāt par tādu lietu, ka mēs paliekam arvien atvērtāk sabiedrībā. Vai tas ir labi, vai tas ir slikti? Jo, ja mēs paskatāmies 100 gadu kontekstā, tad vēl nesam tikai sievietes iegūst savas tiesības, nevarēja braukt ar mašīnu, viss tā. Tagad 100 gadus vēlāk mēs esam jau tik atvērti visam jaunajam, tik... Vai tas ir labi vai slikti? Uz ko mēs ejam? Es domāju, protams, ir labi. Mēs ejam varbūt tiešām uz to brīvības sajūtu, ko visi var izjust. Un, jo vairāk mēs... izglītojamies, jo vairāk mēs mācāmies, jo vairāk mēs varam pieņemt kaut kādas lietas. Nu, tiešām sievietes kādreiz nevarēja tur iet uz vēlēšanām vai kā, un tagad tas liekas kaut kas absolūti muļķīgs, un zini, laikam ejot daudz, kas sāks likties muļķīgs, un ko vajadzēja, ko nevajadzēja darīt. Un, es domāju, ka visi kārtībā arī Latvijā, protams, mēs ļoti atpaliekam tur tiesību jautājumā saistībā ar LGBT kultūru un tā. Ir grāmata LGBT vēsture pēdējos 100 gados, kur ir, tā nav fantāzija, tie ir vienkārši fakti par to, un tur ir arī rakstīts, ka 1943. Gadā Rīgā tika rīkots arī drag balles, tāda pulcēšanās cilvēki paģērbjās, un tā ir izklaida, un vienā no tādām piedalījās vismaz 60 vīrieši, no kuriem daudz pēc pasākuma tika apcietināti un notiesāti ar brīvības atņemšanu uz pusotru gadu, un divi militāristi, kas bija vācu virsnieki, tika sodīti ar nošaušanu, tā kā, nu, tas nebija tik sen apakaļ. Jā, mums šķiet, ka tas ir 5 gadu, 10 gadu jautājums. Jā, mums liekas, tas ir jaunums, tas tiešām nav jaunums, tas ir kaut kas, kas ir bijis Latvijā jau ilgu laiku. Šī grāmata ir ļoti interesanta, tur ir tiešām daudz faktu arī, kas ir saistībā ar Latvijas Republikas satversmi, to, kad viņi tika mainīta konkrēti pret LGBT pārstāvjiem un... kas ir tas, ko mūzinās ļoti bieži runā, mēs nevaram mainīt satversmi, tas ir svēts dokuments. Satversmi tika mainīta pēc pirmajām lesbiešu kāzām pie brīvības pieminekļa, tā tika mainīta to, ka laulība ir savienības ar vīrieti un sievieti, kas izolē tātad LGBT ģimenes. Ko es skatos nākotnē, varbūt mēs varam vēlreiz mainīt satversmi, nevis pirmo reizi mainīt satversmi, bet tiešām vēlreiz mainīt satversmi, kas tu to ir vēlētos. Par labu. Protams, jo tas, ko tagad piedāvā cilvēki, nesen lasīju, ka LGBT ģimenei piedāvā dibināt savu SIA kopējo, lai iegūtu tur kaut kādas, nezinu, tiesības, kas ir absurds. Domāju, mums vēl ir, kur augt kā sabiedrībai Latvijā. Jā, mēs runājam par citām. Bet jā, Monika, atbildot uz to tavu jautājumu, vai tas ir labi, vai tas ir slikti, ka cilvēki kļūst arvien vairāk tā kā atvērtāk jā, pret visu savādo. Manuprāt, nu, savā ziņā tā ir laba lieta, tāpēc, ka katrs cilvēks ir pelnījis, nu, nevis pelnījis, bet katrs cilvēks drīkst būt tieši tas, kas viņš vēlās būt, un neapspiest to, kas ir sevī, jo tikai tad tas cilvēks patiesi var būt laimīgs. Un, manuprāt, tas ir slikti, protams, ja kādam uzliek kaut kādu rāmi un aizliek kaut ko darīt, un vēl viņam tā kā
nosoda par to, kas viņš ir. Bet atkal man liekas, ka tu vari būt tas, kas tu esi, tu vari to attīstīt, bet nevajag to bāst virsū citiem cilvēkiem un nevajag uzspiest savu viedokli citiem cilvēkiem. Un tajā brīdī, kamēr tas mani netraucē, kamēr tas mani neietekmē, tad okay, lai tas eksistē, lai tas ir. Bet nu, tajā brīdī, kad ja man kāds kaut ko cenšas ieskaidrot, lai nu, jā, ka tas ir forši, lai es eju un tur tajā piedalos skatos. Tev tā ir bijis? Nu, vai tev ir kaut kāds konkrēts pasākums? Tīri tā, ka man kāds to liktu darīt, tā nav, bet man vairāk citreiz nu, nepatīk, kad tīri internetā ir grūti izvairīties no tā satura, ko tu tur redzi. Un tas arī nav tikai tas drag queens, bet arī daudz citas nepatīkamas lietas tur ik pa laikam parādās, tur kaut ko scrollojot. Tāpēc nu, tas, ka pilnīgi nu, no tā ir grūti izvairīties. No tā, kas tev nepatīk, tas tāpat tās kaut kāds var uzspēlt. Bet nu jā, tik. Nu. Es domāju, ka Rojas arī ir šeit, un viņš tā kā nevienā brīdī arī neuzspiež mums to, jā, ka mums vajadzētu to pieņemt, jā, vai nepieņemt. Atkal mēs atdaramies par to, ka mēs spējam pieņemt, ka kāds nepieņem, mēs pieņemam to, ka kāds pieņem. Cita domnīca, mans vārds ir Monika Martinsa, mēs šovakar runājam par citu pieņemšanu. Saruna platforma Cita domnīca. Šovakar Cita domnīca runā par citādā pieņemšanu. Mans vārds ir Monika Martinso, šodien studijā ir Joyce Rogers un Julija Svece, un mēs runājam par citādā pieņemšanu, vairāk akcentējot drag queen subkultūru, jo es vēlreiz uzsveršu to, ka drag queens ir ļoti spilgts piemērs, kā saprast, cik tālu mēs nospraužam savas robežas. Kā jūtas cilvēks, kad viņš ir brīvs no citu uzliktajiem standartiem, ne tikai būt drag queenam, bet būt jebkam. Būt jebkam, es domāju, ka katrs savā dzīvē sajūt kaut kādas ierobežojumus, sievietes visticamāk. Jā, mums nesen bija raidījums tieši arī par mūsdienu uzliktajiem standartiem sievietēm, un tieši tā tur bija Emīlija Sama, kur pastāstīja par ļoti daudz standartiem, kuros mēs dzīvojam. Visiem ir standarti, un visi ar to saskarās, un es domāju to, ka mums vajag tiekties uz to, ka mums nav nekādas ekspektācijas par svešiem cilvēkiem, mums nav nekāda ideja par to, kādiem viņiem ir jābūt, tā ir viņa dzīve, es dzīvoju savu dzīvi, man ir kaut kādas savas vērtības, savas standarti, viņam ir savi, un visi dzīvo mierā un saticībā. Tieši tā, kāpēc būtu jāinteresējās par to, kā iet svešam cilvēkiem, kāpēc viņš dara tā, kāpēc dara tā, ja tevi tas pilnībā neskar. Jā, jo man liekas, ka problēmas sākas tieši tad, kad sākas kaut kāda konflikts starp šīm abām dažādām pusēm, bet man liekas, mēs šodien arī ļoti labi parunājam un mēs mākam tā kā sadzīvot viens ar otru. Tā kā. Jā. Es domāju, ka tas ir liels solis pretī sabiedrības izaugsmē, Latvijas sabiedrības izaugsmē, ja mēs visi ieklausītos tiešām tajā, ka mēs visi esam ļoti vienkārši cilvēki, un ja mēs iemācītos pieņemt to, ka katrs ir laimīgs tāds, kāds viņš ir, mums būtu daudz vieglāk dzīvot šajā pasaulē, mums nebūtu jādomā par svešiem cilvēkiem. Un dažreiz viss, ko vajag, ir 15 minūšu saruna ar otru cilvēku, un tu sapratīsi visu, ko es gribu saprast. Tāpēc nebaidamies tiešām runāt arī kaut vai ar svešiem cilvēkiem. Jā, un vēl runājot visu laiku par šo citu pieņemšanu, un mums nav tiesība teikt, kas ir labi, kas ir slikti. Šajā raidījumā arī mums nebija ne jā, ne nē, mums nebija, mēs visi sapratām to, ka katram ir savs viedoklis, katram ir savs redzējums par dzīvi, un jā, noteikti paliksim pie tā, es domāju, šāds patīkams noskaņas arī beigsim raidījumu. Paldies tev, klausītāji, ka tu klausies, paldies tev, Roju, un paldies tev, Jūlija, ka jūs atnācāt. Jums ir forša sajūta šobrīd. Jā. Man jāskan apakaļ uz darbu, jāpārot dzinta ar rocas. Labi, tiešām, paldies, klausītāji, ka klausījies raidījumu Cita domnīca. Mans vārds ir Monika Martinso. Es vēlreiz gribu novēlēt to, ka iemācīsimies pieņemt viens otru un iemācīsimies pieņemt paši sevi, lai tev forša nedēļas nogala, jaunā nedēļa. Tiekamies pēc nedēļas. Atā! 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 Saruna platforma Cita domnīca.